Mūzikas skaņas raidz deju solis, caurvijoša vēstures elpa, pārpildīta skatītāju zāle un visapkārt jaušama svētku noskaņa. Tā varam raksturot Madonas kultūras nama 80. Dzimšanas dienas pasākumu. Īpaši šī diena ir Madonas kultūras nama direktorei Skaidrītei Stradei. Šī māja ir viss mans mūžs. Šī ir mana vienīgā darba vieta. Kultūras nams vienmēr ir bijis tāda īpaša sala pilsētā, jo šeit satiekas tie cilvēki, kuriem vajag kaut kur likt savu dvēseli. Madonas kultūras nams Latvijas vēsturē iezīmējas kā tautas vienotības, filantropijas un patriotismu paraugs. Madonas kultūras nams bijušais aizsargunams bija uzbūvēts uz faktiski sabiedriskās iniciatīvas pamatā, jo galvenais finanšu avots un arī materiāla avots bija ziedojumi. Pēdējos 10 gados viņš ir atjaunots, un pat galvenais viņš ir ļoti piepildīts ar pašdarbniekiem, kolektīviem un šeit sankā bišu stropā. Šobrīd savā paspārnē tas pulcē vairāk nekā 500 pašdarbnieku. Ikdienā mēnesī 35 kolektīvi ir atraduši šeit māju vietu. Katra lieta ir jāslīpē. Nav jau profesionāļi, šie visi pašdarbnieki velta savu brīvo laiku. To, ka cilvēks nepārtiek no maizes vien, apliecina vai katrs uzrunātais. Tostarp skolotāja Māra. Savulaik dejojas jaunieši, tad vidējās un nu vecākās paudzes deju kolektīvā. Svētku reizē jau īpaši priecājas par iespēju dejot uz vienas skatuves kopā ar mazdēlu. Esmu ieradusies Madonā 66. Gadā, un tas nozīmē, ka tagad es jau sāku svinēt 50 gadu jubileju. Un visus tos 50 gadus es arī esmu darbojusies šinī 80-gadīgajā jubilārā. Pēc nesen piedzīvotās renovācijas kultūras namā gaidīti jūtas arī cilvēki ar īpašām vajadzībām. Labi iespēja, tā kā centrs, kur var pavadīt labu laiku. Gan pats, gan skatīties, kā citi to dar. Te tiek cilvēki arī ar kustību problēmām, jo ir lifti. Un tā ir iespēja ne tikai dziedāt, bet būt kaut kur justies piederīgam. Nekur nav tāda smarža kā kultūras namā. Te ir tāda pienāca, tu jau zini, ka tu esi te un noteikti notiks kaut kas labs. Tas arī Lai arī brīžiem svētku uzsvars tiek likts uz ēkas būvniecības 80 gadi, tieši cilvēks ir tas, kas veido šo kultūras nama tēlu, auru un piešķirtam dzīvīgumu. Ēka, kā pareizi Andrejs Ceļapīters teica, nav tas, kas veido šo kultūras dzīvi, tie ir cilvēki. Tāda kultūras dzīve, kāda ir pašreiz, neatceros īsti vēl kaut kādā tur 10 gadu, 15 gadu pagātnē. Madonā vienmēr lielākoties pasākumi ir apmeklēti un arī šajā laikā tas pašdarbnieku skaits ir tik liels, kas darbojās arī pašdarbības kolektīvos. Madonas kultūras namā viss notiek un viss ir kārtībā. Un, protams, nāk kaut kādas jaunas vēsmas, kas ir gan saturiski, gan visādās citādos veidos, ko ienes laiks, bet tas, ka nākotne Madonas kultūras nama ir noteikti un es domāju, vismaz tuvākos 100 gadus Madonas kultūras nams būs. Nenoliedzami, madonieši var lepoties gan ar kultūras dzīvi pilsētā, gan kolektīvu sasniegumiem ārpus novada un valsts, taču ālaži ir vēl pēc kā tiekties. Viņš vēl varētu vēlēties estrādi. Mēs turēsim ceļa Pītera kungu pie vārda. Madoniešu dzīves sapnis. Jā, un tad mēs arī ļoti ceram, kad mums būs kādreiz ļoti krāšņa estrāde. Estrāde būs, un būs tāda, kādas Latvijā līdz šim brīdim nav. Bet laika grafiku mēs nospraudīsim tad, kad mēs uzprojektēsim to veidolu un satāmēsim finanšu nepieciešamību, kas ir nepieciešama šīs estrādes būvniecībai. Madonieši alaži ir bijuši apņēmības pilni, lai arī šoreiz vērienīgā iecera izdodas.